Bet cik tālu ir pavirzīta ideja par to, ka sāls trauks sabiedriskās ēdināšanas vietā nestāvēs uz galda, kā 90 sekundēs paziņoja veselības ministrs Guntis Belevičs. Un kā tiks atrasti vadītāji tādās svarīgās iestādēs, kā neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests un arī Stradiņa slimnīca? Par šiem un citiem tematiem šorīt saruna ar veselības ministru Gunti Belevičs. Labrīt! Labrīt! Labs rīts! Sāksim ar pieminēto neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta tā direktora vietu. Līdzinājies direktors Armands Ploriņš, zinot, ka nav viņam paredzēts šādā statusā, kā līdz šim strādāt šajā amatā, viņš nav piekrits ar ieņemt citu amatu ministrijā, kas ir tāpēc zināms. Kas notiek tālāk ar šo amatu vietu? Būs konkurss vai kā? Tad šobrīd ir tāda situācija, ka faktiski eksistē paralēli divas vietas. Eksistē Ploriņa kungs uz darba līgumu pamata. Un eksistē vadītāja darba vieta, kuru ir jāaizpilda ar civila statusa, ar ierēdni, civildienesta ierēdni. Ar konkursu? Mēs nevaram aizpildīt šo vietu, kamēr ir Ploriņa kungs amatā. Un lai Ploriņa kungu mēs varētu atbrīvot, mums ir jāsaņem arotbiedrības piekrišana. Viņš ir dzelzceļa darbinieku un satiksmes darbinieku arotbiedrības biedrs. Mēs esam rakstiski lūguši arotbiedrībai saskaņojumu. Vēl nav jāsaskaņojumu. Es atgriezos vakar no komandējuma. Es domāju, ka mums ir jābūt šajās dienās tajā atbildē. Un ja arotbiedrība saka, ka nevar atlaist, tad kāda ir nākamā rīcība? Tad mēs informēsim sabiedrību par mūsu nākamo rīcību. Mēs zinām, kas mums jādara. Šobrīd ir zināms, bet neteiksiet tā kā. Mēs darīsim un tad mēs informēsim, neslēpjot. Jūs skatījumā, cik ilgs laiks varētu paiet, līdz tiks atrasta šī amata vieta tiks aizpildīta? Es domāju, ka tas ir šīs vasaras jautājums. Konkursa kārtībā tam būtu jānotiek tad? Ir vairākas iespējas. Jebkurā gadījumā tātad mūsu valsts kancelija ir norādījusi, ka neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā vadītāja vietu un vairākus citus amatus ir jāieņem civildienesta ierēdņa. Un dienests ir izveidots šo neņemot vērā. Tas nozīmē, kāds būs process? Tas nozīmē, ka mums ir vairākas alternatīvas, kādā veidā šo lietu likumīgi izdarīt. Jūs skatījums, kā vajadzētu? Es informēšu pēc tam, ko es būšu izdarījis. Tas viss būs likumīgi. Pirms tam jūs neatklāsiet, kā jūs reikosieties? Nekad nav bijis manā dabā teikt priekš, ko es grasos darīt. Vispār jūs esat tā kā ministrs, kur plānu stautai būtu labi zināt. Jā, bet es saku arī rezultātu. Tātad, kāda izskatīsies tieši tā tehnika, es to informēšu, tad, kad mēs būsim ķērušies tie lietai klāt. Bet es jau rezultātu neslēpju. Ploriņa kungs tiks nomainīts. Tas ir svarīgi tautai. Bet ar vienu vai otru paņēmienu tas interesē vairāk Ploriņa kungu. Nu, vēl ir tāda lieta, kas ļoti interesē sabiedrību. Pirms mēneša, piemēram, jūs šeit 900 sekundēs paziņojāt, ka sāls trauks sabiedriskās ēdināšanas vietās uz galda vairs nestāvēs. Vakar arī bija sarunas par nākamā gada budžetu. Vai ir vai nav atbalsts šobrīd idejai par akcijas nodokli ne tikai sālim, bet arī šokolādai un cukuram? Tātad mūsu mērķis bija un ir mainīt sabiedrības ieradumus diētas un ēšanas paradumus. Mēs to var izdarīt, palielinot akcīzes nodokli, tātad sadārdzinot ļoti neveselīgus produktus, to, kas ir par sāļu, to, kas ir par saldu un to, kas ir par treknu. Bet svarīgi ir, un tieši iespējams mūsu nākošo jautājumu kontekstā, ko mēs ar šo naudu, ar šiem 29,9 miljoniem būtu darījuši. Tātad mēs par 17,1 miljonu mums izdotos atteikties no līdzmaksājumiem visiem medikamentiem. Tātad visi valsts kompensējumi medikamenti tiktu kompensēti 100%. Par 3 miljoniem mums izdotos gultas dienu, maksu par gultas dienu slimnīcā palietināt no 10 eiro līdz 7 eiro. Un tas būtu iztērē tikai 20 miljoni. Un šie jautājumi skar ļoti lielu iedzīvotāju skaitu. Bet šai ideja atbalsts ir šobrīd? Tātad atbalsts pieaug, sabiedrības atbalsts pieaug. Tas bet vai atbalsts to vidū, kuriem tas būs jāizlēm? Tātad man ir absolūti skaidrs, ka man šī lieta var arī neizdoties no pirmās reizes. Bet tas, ka tas izdosies tuvākā pārskatāmā laikā, ja ne šogad, tad nākamgad, tas ir absolūti skaidrs. Svarīgi ir, ka šobrīd vēl nav pārliecības, ka būs atbalsts. Tātad šī lieta, nodokļu lieta, tā ir finanšu ministrijas iniciatīva. Viņi startē ar normatīvu aktu projektu ministru kabinetā. Mēs tādu projektu no veselības ministrijas izlaist nevaram. Līdz šim ir bijis tā, ka ja tu gribi papildus naudu, tev jānorāda naudas avoti. Mēs esam naudas avotus norādījuši. Es pirms divām nedēļām biju Pasaules veselības organizācijas rīkotā konferencē Turkmenistānā. Un viena no svarīgākajām atziņām bija tāda, ka valstis,
kurās ir lieli pacientu līdzmaksājumi par veselības aprūpi, un valstis, kuras piekopi tāda veida politiku, ka kaitīga pārtika ir lēta un viegli pieejama. Šīs valstis un šī valdība nolēma savu tautu nabadzībai, mūžīgai nabadzībai slimībās. Tātad lēti cilvēks indīgu pārtiku kaitīgu lieto, paliek slims, un pēc tam visu mūžu cīnās ar cukurdiabetes sekām un citas slimības sekām, un visu mūžu nokavēt spiemaksam. Kā jūs panāksiet atbalstu arī no to cilvēku loka, kas lemj par šo jautājumu? Mums šis plāns ir absolūti skaidrs. Iespējams, ka tas neizdosies pilnā apmērā šogad, bet mums ir sabiedrības veselības veicināšanai, tātad sabiedrības izpratnes veicināšanai milzīga Eiropas nauda pieejama nākamajos 6 gados. Un reizē ar sabiedrības attieksmi un sabiedrības pieprasījumu. Politiķi mainīsies līdzi. Mēs mainīsim nevis tikai atsevišķu politiķu viedokli, kuri saka šobrīd, ka nevajag. Bet mēs mainīsim sabiedrības attieksmi pret savu veselību. Bet politiķi šobrīd saka, ka nevajag. Tad jums par būtībā politiķi saka dažādi. Un to, ko politiķi teiks valdības sēdē, to arī translēs. Un tam būs žurnālisti liecinieki. Svarīgi ir, ko mēs ar šo naudu gribam izdarīt. To jūs arī stāstījāt sapratām. Paldies. Bet tikai viena niansi. Kompensējumie medikamenti gadā tiek izsniegti 640 tūkstoši ordināliem cilvēkiem. Slimnīcās nonāk 240 tūkstoši pacientu. Tas, ko mēs izdarītu ar šo akcīzes nodokli, tas palīdz, tas skar īstenībā trešdaļu tautas. Tas ir ļoti svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi, tikai joprojām mums no jums netap skaidrs, vai tiešām tas nākamā gada budžetā, cik liels izredzes tam ir iekļūt. Austrumu slimnīca, tā ir viena vieta, kas kaļ tādus lielus plānus, īstenošanai nepieciešama ap 100 miljoniem eiro. Tā ir tāda attīstības vīzija. Kāda ir ministrijas atbilde šādam plānam? Austrumu slimnīcas kaltie plāni, iespējams, ka jūs runājat par informāciju, kas ir bijusi, manuprāt, neatkarīgajā rītavīzē, bija viena Austrumu slimnīcas darbinieka intervija. Oficiālā līmenī no slimnīcas vadības šādas vēlmes un šādas plānus es nezinu. Iespējams, ka sapņi ir daudziem, tas būtu noteikti skaisti. Tad kāda ir atbilde? Jūs to sauc par sapņiem, ja tāda? Tātad sapņot noteikti nav kaitīgi, bet es nesaredzu iespēju pārskatāmā laikā tādus sapņus realizēt. Šogad februārī jūs sacījāt, ka Austrumu slimnīcai ir visas maksāt nespējas pazīmes, vai šobrīd tā situācija ir tāda pati? Viņa pasliktinās dienu no dienas, jā. Tad šobrīd jau stāvoklis ir katastrofāls būtībā? Nē, tāpēc, kad slimnīca ir ar milzīgu apgrozījumu, viņa spēja finansēt un apmaksāt visus rēķinus no savas naudas plūsmas, bet ir skaidrumu gaiši jāapzinās, ka caurums ir katru dienu pieaugam. Ko jūs darīsit, lai tas tā nebūtu? Tātad slimnīcā ir izmainīts valdes sastāvs. Slimnīcā mēs esam, tas attiecās arī uz visām slimnīcām, tātad mēs esam izveidojuši un realizējam restruktūrizāciju veselības ministrijā. Mums būs kapitāla sabiedrība uzraudzība. Līdz šim tādas veselības ministrijā nebija. Mēs uzraudzīsim tas, ko mēs darām sistemātiski attiecībā pret visām slimnīcām, ne tikai pret Austrumu slimnīcu. Mums būs ekonomisti un finansisti, kuri uzraudzīs nevis tikai vienreiz. Šī uzraudzība, jūsprāt, nodrošinās to, ka... Absolūti. Vajadzēs saskaņot budžetus, un ne tikai gada beigās, bet katrā kvartālā, un vajadzēs ievērot budžetu. Ir tikai viena iespēja pavērst situāciju pret labu, nevis pieaudzēt tātad iztrūkumu, bet sākt viņu samazināt, un to var izdarīt tikai ievērojot stingrus budžeta rāmis. Ir vēl viens slimnīca, Stradiņu slimnīca. Martā jūs tieši arī atzināt, ka... Tur tiek maksātas pārāk lielas algas, tajā ir arī uzspūsts štats. Šobrīd ir pusgads apmēram pagājis no mārta. Ko ministri ir paveikusi, lai tā situācija mainītu? Situācija būtiski mainās. Slimnīcas iekšienē to darbinieki jau noteikti sajūgt. Situācija izrādījās daudz sliktāka, kā es martā domāju. Mēs esam saņēmuši arī auditoru apstiprinātu gada pārskatu ar 7 iebildumiem, kuros ir teikts faktiski sekojošais gada pārskatam ticēt nevar. Tāpēc, ka iegrāmatojumi ir bez dokumentācijas, materiālās vērtības nav inventarizētas. Tā problēma Stradiņu slimnīcā bija tāda, ka pavisam nesen vēl pirms nepilniem 2 mēnešiem Stradiņu slimnīcā nebija nevienai personai materiālās atbildības līguma. Tagad ir?
tagad 80% jau ir. Un nebija tātad darba grafika tika sastādīta nevis uz priekšu, bet ar atpakaļējošu datumu, it kā visi ir bijuši darbā. Tātad šī situācija mainās. Tātad ir grāmatvedība, atbildīgie darbinieki ir atstājuši darbu pēc pašu vēlēšanās, pēc vienas inventarizācijas vienā no klīnikām. Mēs esam pieņēmuši jaunus darbiniekus, esam konstatējuši daudzas nepilnības grāmatvedības uzskaitē, bet tātad kārtība Stradiņas slimnīcā tiek ieviesta absolūti skaidri. Un kā ar trešo valdes locekli ir vai nav atrasts? Es tātad Zvitriņas kundze valsts sekretāre arī vakar atgriezās no atvaļinājumu. Es domāju, ka šodien Zvidriņas kundze apstiprinās konkursa rezultātus un mums būs trešais valdes loceklis Stradiņas slimnīcā. Tad šodien būs zināms? Šodien būs zināms, jā. Cilvēks jau jums ir zināms, tikai juridiski jānoformē. Es zinu uzvārdu, es neesmu cilvēku redzējis sejā. Tā ir sieviete, ir izvēlēta konkursa kārtībā, bija ļoti liels pretendentu skaits, bija izvērtēšanas komisija, bija neatkarīgi novērtētāji. Varat nosaukt uzvārdu? Nevar. Kāpēc? Tāpēc, kad tad, kad apstiprinās, tad mēs pateiksim publiski. Ir iespējams būs šodien mājaslapā veselības ministrijas. Bet jūs vadāt nozari, jūs nevarat pateikt uzvārdu, kurš tāpat jau būs šajā amatā. Tad, kad būs, es pateikšu. Tāpēc, ka es vadu nozari. Interesants pamatājums, jā. Jā, un runājot par budžetu, kāda šobrīd ir tā situācija? Cik naudas šobrīd prasa veselības ministrija? Veselības ministrija prasa daudz. Mēs esam nākamajos trijos gados iesnieguši pieprasījumu kā naudas, kas lineāri paredz pieaugumu, kā šobrīd ir 3% no iekšzemes produkta, triju gadu laikā sasniegt 4%. Mēs apzināmies, ka tas noteikti nebūs iespējams. Cik liela ir fiskālā telpa, kuru varēs atdalīt starp prioritārām nozarēm, to mēs nezinām. Iespējams, mēs uzzināsim šodien, jo šodien ministru kabineta sēdē mēs tiksim iepazīstināti ar valsts ekonomikas makroekonomiskajiem rādītājiem. Bet jūs zināt, cik jums vajag? Mums vajag daudz. Cik tas ir? Divas reizes vairāk kā ir līdz šim. Skaitļos? Ja mēs, šobrīd mums ir nepilni 800 miljoni, 780, mums vajag vismaz divas reizes vairāk. Vismaz un bez variantiem? Nē, protams, mēs nāksies mums iztikt ar to, kas ir. Mēs esam realisti. Mums arī būs izpratne par budžeta iespējām. Bet tad, kad mēs zināsim, kāda ir tā fiskālā telpa, kad mēs uzzināsim, cik mūsu miljoni ir klāta, jo, kā Reira kungs teica, prioritāras būs tās nozares, nevis kurām liks klāt, bet kurām neņems nost. Ja? Tātad šodien iespējams šajās tuvākajās dienās, tuvākajās divās nedēļās noskaidrosies, ka mums iespējams neņems nost, bet iedos kaut ko klāt. Tieši cik to mēs uzzināsim, un tad, kad mēs zināsim, tad mēs varēsim pateikt, kā mēs to naudu tērēsim, kurai prioritātei, jo nav jēga dot 1 miljonu tai lietai, kurai vajag 5 miljonus. Bet mēs vēl to nezinām, to nezina arī citas nozars, bet es labprāt zinātu. Paldies par sarunu. Paldies, veiksmi jums dienu. Paldies. Veselības ministrs Gunts Bilevičs šorīt 900 sekundēs. Turpinām raidījumu. Jā, turpinām un turpinām ar...